Viņa 12. Vecāki, skolotāji, ciemiņi. Šovakar skolā tradicionāli svētki 12. klasēm, vienai 12. klasē, žetonu vakars. 34 brīnišķīgi jauni cilvēki gatavojas absolvēt mūsu vidusskolu un doties tālākos dzīves ceļos. Vēl jau mēs visi esam kopā, gan ikdienā, gan arī svētkos, un ceļi vēl kādu laiku būs ejami kopā līdz eksāmeniem, līdz pēdējā zvana svētkiem, līdz izlaidumam. Lielo kopā veidojam mēs katrs ar savu es, ar savu attieksmi, savu raksturu, savu gribu un vēlmi būt lielajā kopā. Un ja mēs šovakar esam šeit, tad tas nozīmē, ka katrs jūsu es ir devis savu pienesumu lielajam kopā. Esat sadavušies rokās, salikuši prātus, idejas un domas un radījuši kaut ko tādu, kas raksturīgs tikai jums. Žetons ir simboliska piemiņas lieta, kas turpmāk arī būs kopā ar jums. Kopā ar jums būs atmiņas par skolas laiku, skolu, skolotājiem. Mēs katrs vēlamies, lai šīs atmiņas būtu gaišas, mīļas un siltas. Siltuma un gaišuma simbols ir sveces liesma. Redzot, to siltu paliek vienmēr. Tāpēc es šovakar teikšu pirmo dzelteno sveci, lai jūsu dzīves ceļos daudz gaismas, siltuma un dzirkstoša prieka. Skolas laikā katrai klasē ir savs īpašais skolotājs, un tas ir klases audzinātāja. Jums tā ir skolotāja Marija Strucīnska. Viņa ir savējā, vai ne? Viņa ir tā, kas palīdz saprot, piedot, tic, un tikai pēc tam kaut kad
sarāji. Dzīvē kā jau dzīvē visa gan. Tāpēc izmantojiet iespēju, kad jūs vēl esat kopā ar savu audzinātāju un ieskatīties viņai acīs. Tur jūs atradīsiet mīlestību un rūpes. Un tagad skolotāja iedezinās zaļo sveci. Zaļā ir dabas mātes krāsa, tāpēc, lai jūsos vienmēr ir harmonija un līdzsvars. Zaļā ir jaunības krāsa. Tas jau pēc jums ir redzams. Un zaļā ir naudas krāsa, lai jums vienmēr kabatā ir kāds zaļais. Tā noteikti būs sveci iededzināja audzinātāji. Skolas gados piedzīvots ir daudz. Prieki, sasniegumi, arī zaudējumi, draudzība, mīlestība, varbūt arī nodevība. Un pavisam drīz arī šis vakars būs izdzīvots. Kā jums ir gājis kopā līdz šim? Lūdzu, vārds jums. Līdz šī mācību gada beigām ir palikušas tikai 59 dienas. Un ir diezgan savādi apzināties to, ka šie cilvēki, ar kuriem esmu bijusi kopā tik ilgi, drīz nebūs man blakus. Un tā sajūta ir tik ļoti savāda un tiešām būs tik ļoti žēl, jo esam kopā pavadījuši gan brīžus, kad esam priecājušies, gan dusmojušies viens uz otru, gan palīdzējuši, gan smējušies, gan bēdājušies, raudājuši. Un šīs sajūtas ir vienkārši neaprakstāmas. Un, lai gan es šajā skolā mācos salīdzinoši neilgu laiku, man ir tāda sajūta, ka es ikvienu no viņiem pazīstu visu mūžu. Es nevaru iedomāties, ka pirms kāda laika es varēju nepazīt šos cilvēkus, un man liekas, ka viņi ir gandrīz vai kā mani ģimenes locekļi. Un jā, pēc 59 dienām mēs oficiāli vairs nebūsim Rēzeknes 5. vidusskolas skolēni, bet es ticu, ka mūsu sirdīs mēs vienmēr piederēsim šai skolai. Pēc mēs gribam pateikties skolotājiem. Lai top iedegta oranžā svece, drosmes, austošas mīlestības un veiksmes svece. Bet tagad jūs uzrunās direktores vietniece izglītības jomā, skolotāja Anita Špikāna. Lūdzu. Labvakar, cienījamie skolēni vecāki, radi draugi, labvakar kolēģi, labvakar mīļie skolēni. Vēl jau mēs esam kopā. Bet žetonu vakars ir pirmais atvadu vēstnesis. Tas ir pasākums, kas liecina, ka skolēni jūs vairs nebūsiet ilgi, bet mīļie gan. Žetonu vakars ir sava veida jūsu atskaite, neformāla liecība, kad jūs apliecināt savas spējas, talantus, prasmes. Šoreiz tās nav zināšanas fizikā, literatūrā, vēsturē vai kādā citā mācību priekšmetā. Šovakar jūs parādīsiet dzīvē arī nemazāk svarīgas spējas, un mums būs vēlreiz iespēja pārliecināties, cik talantīgi, radoši, draudzīgi jūs esat. Iespējams, ieraudzīsim arī tādas jūsu spējas, par kurām pat nenojautām.
Un vēl šo svētku sagatavošanas procesā jūs jutāties kā unikāls kolektīvs. No filmas tas bija redzams. Jūs bijāt spiesti vai izbaudījāt darbošanos kopā. Un prasme darboties komandā arī ir ļoti svarīga personības iezīme. Pēc kāda laika vārds klases biedrs jums nozīmēs daudz vairāk nekā tagad. Viņi vienmēr būs bērnības, jaunības, pirmo veiksmi un pārbaudījumu, pirmās draudzības, mīlestības un ienaidnieku liecinieki. Novēlu, lai patīkamie pārsteigumi jūsu vecākiem, skolotājiem un jums pašiem šovakar nebūtu vienīgie. Galvenā jūsu atskaita vēl ir priekšā. Pēc nedēļas svešvalodu eksāmens, pēc 9 nedēļām pārējo eksāmenu sesija. Mēs ļoti ceram, ka jūs spēsiet saņemt visu savu gribas spēku, pacietību, gudrību un veikt brīnumu, nokārtot eksāmenus tik labi, kā pat paši necerējāt. Bet šovakar jūs saņemsiet Rēzeknes 5. vidusskolas žetonu, kas ir arī piederības zīme. Tāpat kā piederība valstī, pilsētai, novadam, ģimenei. Tagad un uz visiem laikiem jūs esat Rēzeknes 5. vidusskolai piederīgie. Mīļie skolēni, vēl atļaušos jūs tā saukt. Lai šīs piespraudes un jūsu pašu izvēlētie gredzeni kļūst par jūsu lepnuma un veiksmes zīmēm. Cienījamie vecāki un skolotāji, paldies par jūsu darbu, sadarbību un lai jūs iedvesmo apziņa, ka šajos brīnišķīgajos jauniešos ir daļa no mūsu pūlēm un no mūsu sirds. Nu, un klāt ir tas brīdis. Žetonu saņem Ludmila Paņina. Žetonu saņem Viesturs Abarinko. Žetonu saņem Viktorija Zakarkeviča. Žetonu saņem Niklaus Gedāns. Žetonu saņem Lauma Vojciša. Žetonu saņem Maksims Paškovs. Žetonu saņem Linda Cereva.
Žetonu saņem Glebs Ostratovs. Žetonu saņem Baiba Solima. Žetonu saņem Rolands Rancāns. Žetonu saņem Sindija Stramkale. Žetonu saņem Andris Tēvinieks. Žetonus saņem Katrīna Apēnāne. Žetonus saņem Eģus Romāns. Žetonus saņem Evija Višņovska. Žetonus saņem Dāvis Cīrlis.